Vairāk nekā 30 jautājumi bija pilsētas domas sēdes darba kārtībām, bet lielāko interesi deputātiem izraisīja jautājums par jaunās struktūra vienības izveidi pašvaldībām. Daugavpils domas īpašuma pārvaldīšanas departaments. Tam jāsāk darbs no 2016. gada 1. janvāra. Kā atzīmēja domas izpilddirektora Inga Goldberga, šī struktūra apvienos jau strādājošās pašvaldībās struktūras. Īpašuma departamentu dzīvokļu nodaļu un finanšu nodaļas nekustamā īpašuma nodokļa un zemes nomas uzskaites daļu. Bez tam būs izveidotas divas jaunas nodaļas – nodaļa par pašvaldības īpašuma attīstību un nodaļa par tās vadību un uzturēšanu. Departamentā paredzētas 38 štata vienības. Norādīsim, 34 jaunās nodaļas darbinieki ir domes departamentu darbinieki, kas būs daļa no jaunās struktūras. Un 4 jaunās darba vietas būs nepieciešamas priekš būvniecības un celtniecības noteikumu uzraudzības speciālistiem. Tātad, kāpēc ir nepieciešams izveidot šādu nodaļu? Saskaņā ar vicemēra Pētra Dzelbas teikto, šodien ar pašvaldības īpašumu nodarbojas trīs struktūras, bet patiesībā par nepilnībām darbā nav no kā lūgt paskaidrojumu. Tieši tāpēc tika pieņemts lēmums, lai turpmāk neviens nevar izvairīties no atbildības. No 2016. gada pašvaldībā tiks izveidota struktūra, kura pati kontrolēs gan tehnisko projektu kvalitāti, gan sagatavoto dokumentu kvalitāti, gan arī paši sastādīs darba uzdevumus projektētājiem un darba uzdevumus arī iepirkumiem, kad saistīti ar jau projekta realizāciju. Ja ir deputāti, kuri uzskata, ka tas ir jādara uzņēmumiem, tad, protams, ka no uzņēmējiem nevar sagaidīt nekādu atbildību, un ja uzņēmumi var nobankrotēt divās dienās, un tad pašvaldība vairs nav no kā piedzīt atbildību. Tāpēc, protams, mēs ņemsim darbā savus speciālistus, kuri atbildēs ar saviem sertifikātiem, un, protams, tādā veidā mēs pastiprināsim pašvaldības kontroli. Starp citu, ne visi zina, ka šodien pašvaldībā nav sava tehniskās uzraudzības dienesta. Tāpēc, kad pilsētā kaut kāda ceļ un remontē, domē ir jāiegādējās tehniskās uzraudzības pakalpojumus no privāta uzņēmuma. Bet kā rāda prakse, ne visi uzņēmēji dara savu darbu pēc labākās sirdsapziņas. Kā piemērs tam ir cietoksnis, ka tehniskās uzraudzības speciālistu vainas dēļ Brūgi cietoksnī vajadzēja vairākas reizes pārlikt. Domas priekšsēdētājs Jānis Lāčplēsis norādīja, ka viens no jaunā departamenta uzdevumiem ir uzraudzīt īpašuma lietošanu un uzturēšanu, noteikti gadījumos neracionālu un dažreiz arī nelikumīga tās eksploatācijai. Pilsētas priekšsēdētājs uzsvēra arī, ka nav iespējams katrā pašvaldības struktūra vienībā izveidot augsti kvalificētu speciālistu vienību, kas varētu kompetenti sagatavot tehnisko dokumentāciju un uzraudzīt celtniecības darbus. No nodeļa, kuras uzdevumos būs veikt būvniecības projektu pasūtīšanu, kas ir diezgan sarežģīts projekts, prasa kvalitatīvus darbiniekus, un katrā nodaļā, katrā iestādē vienkārši viņas nav iespējams tik daudz akumulēt, un nebūtu arī liederīgi, jo viņu noslogojums būtu tikai uz vienu atsevišķu projektu. Tāpēc šīs nodaļas izveidošana, par kuru mēs runājam vēl pat līdz vēlēšanām, ir pienācis laiks, ir sevišķi aktuāli, tas ir tāpēc, ka nākošu gadu jau sāksies lielu Eiropas Savienības finansēto projektu būvniecība un tehniskā dokumentācija, un arī būvniecības procesa kvalitāte kļūst īpaši svarīgas un nozīmīgas. Galu galā ar lielāko balsu skaitu ideju izveidot Daugavpils domas īpašuma pārvaldīšanas departamentu atbalstie. Pret balsoja tikai partijas Saskaņa locekļi.